Re, viss ēters ir te! Visas dienas garumā, sākot no rietumiem, Latvijā gaidāmi nokrišņi, tajā skaitā sasalstoša lietus jeb atkala un veidosies ļoti stiprs apledojums, par to brīdinājuši sinoptiķi. Un tā kā ceļus, ietves un citus priekšmetus daudz vietu pārklās leduskārta, arī pārvietošanās var būt bīstama. Par pašreizējo situāciju un arī par gatavību uzturēt autoceļus drošāk braucams, mēs izvaicāsim Latvijas valsts ceļu pārstāvi Annu Kononovu. Labrīt! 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 Sajiet, kāda ir Latvijas valsts ceļu gatavība ceļu uzturēšanai šodien? Tas ir atkalas apstākļos, un tās klasiskās metodes tomēr nevienmēr var strādāt, kas attiecās uz sēles kaisīšanu vai, protams, šķūrēt arī īsti nebūs ko. Mūsu kolēģi, uzturēšanas uzņēmums Latvijas autoceļu uzturētājs, kas veic šos uzturēšanas darbus, noteikti ir gatavs, bet mums kā autobraucējiem tas nozīmē to, ka mums ir jāatcerās, ka uzturētāji nevarēs novērst šos te laikapstākļus un nevarēs šo te parādību pavisam novērst. Viņi varēs tikai iespēju robežās uzlabot šos te braukšanas apstākļus. Un ņemot vērā to, ka prognoze tiešām ir īpaši nelabvēlīga, protams, var veidoties situācijas, kad arī atsevišķos posmos uz autoceļiem vai pat kādā lielākā teritorijā braukšanas apstākļi būs īpaši apgrūtināti, kad arī šie te uzturēšanas darbi būs maz efektīvi, vai arī tie varētu būt tik lielā platībā šie te apgrūtinošie braukšanas apstākļi, ka vienkārši vienlaicīgi tos būs grūti novērst. Līdz ar to ir, protams, jābūt gataviem pie šādas laika prognozes arī šāda situācija, kas nozīmē, ka mēs arī saulaicīgi izplatīsim informāciju par šo te bīstamo braukšanas apstākļu iestāšanos un aicināsim neobligātos braucienus varbūt pārcelt un sekot līdz laika prognozei. Ja mēs runājam par situāciju pat laban uz ceļiem, tad šī te meteorologa prognoze sāk piepildīties un valsts centrālajā un rietumu daļā braukšanas apstākļi ir apgrūtināti, un uz Ventspils šosejas no Usmas ezera līdz pat pašai Ventspilī šie braukšanas apstākļi jau ir īpaši apgrūtināti. Ja paskatīties tagad mūsu kartē Latvijas valsts ceļu mājaslapā www.lvceļi.lv, tad var redzēt, ka šis posms jau ir iekrāsojies sarkanā krāsā. Tas nozīmē, ka braukšanas apstākļi tur ir īpaši sarežģīti, īpaši apgrūtināti, kas nozīmē, ka autobraucējiem obligāti ir jārēķinās ar papildu laiku, ir jārēķinās, ka braukšanas ātrums būs daudz, daudz mazāks iespējams nekā ierasti, un, protams, jārēķinās ar to, ka būs jāievēro visi drošas braukšanas principi. Lai šos braukšanas apstākļus valsts centrālajā daļā un rietuma daļā uzlabotu, pat labam darbojās vairāk kā 50 ziemas tehnikas vienības, un, protams, dienas gaitā atbilstoši nepieciešamībai šīs te tehnikas skaits tiks palielināts. Prognoze liecina, ka sasalstošais lietus dienas laikā būs praktiski visā valsts teritorijā, tāpēc tiešām aicinām sakot līdzi tam, kāds ir ceļu stāvoklis, un lieku reizi varbūt pirms doties kaut kur tālāk ceļā ieskatīties mūsu kartē. Bet tiem, kas dzīvo blakus Grants autoceļiem, gan šodien, gan visu turpmāko nedēļu ir jārēķinās ar to, ka Grants ceļi būs īpaši grūti izbraucami, jo šie ir ceļi, kurus ziemā uzturām ar piebraukt sniega kārtu, un, protams, pie atkušņa un pie šādas laika prognozes kā šodien par sasalstošo ledu un atkalu ir jārēķinās, ka šos ceļus klās ledus un ūdens kārta, un uzturēšanas darbi tur ir pavisam neefektīvi. Atkusnis izkausē rievas, ar kurām rievo bīstamās vietas uz šādiem ceļiem, un arī ūdens, protams, noskalo smilti, ar ko tie tiek kaisīti. Līdz ar to tur ir jābūt ļoti labi aprīkotam transporta līdzeklim, lai pārvietotos par šādiem ceļiem. Iespējams, šis ir tas laiks, kad ir nepieciešamas raģotās riepas. Tātad Grants ceļi visā valsts teritorijā šonedēļ būs ar tādiem īpaši sarežģītiem braukšanas apstākļiem, ar to ir jārēķinās. Jā, un sarunas noslēgumā, bet pavisam īsi, ņemot vērā, ka ir atkusnis, gaidāms to līti jau arī tas sākas, visticamāk arī šķīdons nekur nepaliks, vai ir gaidāmi arī kādi ierobežojumi attiecībā uz smago auto pārvietošanos pa ceļiem?
Šis ir visnotaļ atkarīgs no laika apstākļiem, no tā, cik spēcīgs šis te atkusnis būs. Un ja atkusnis turpināsies ilgu laiku un tiešām nebūs arī mīnus temperatūras ziemā, tad nakties atainojos. Tad, protams, var atkust arī grāns ceļu virskārta un šķīdonis varētu arī iestāties. Un tad, protams, pēc situācijas mūsu kolēģi pieņem lēmumu par vienu vai otra posma slēgšanu transportam, kas ir smagāks par 10 tonnām. Bet, nu, visticamāk, šonedēļ tas vēl nav gaidāms. Skaidrs, paldies par aktuālo informāciju. Lūk, šeit arī skatītāji tikko kartē varēja redzēt šis īpaši sarežģīto braukšanas apstākļu ceļa posms no Usmas līdz Ventspili iekrāsots nu jau sarkans. Un nu jau arī ap Talsiem visi ceļi ir iekrāsojušies sarkani, kamēr mēs runājam. Tas nozīmē, ka arī tur ir iestājušies šie te īpaši sarežģītie braukšanas apstākļi. Un šobrīd situācija būs dinamiska visu dienas garumā un, diemžēl, ne uz to labo pusi. Paldies tik tālu Anna Kononova no Latvijas valsts ceļiem. Stāstot par autoceļu uzturētāju iespējām, ko darīt lietas labā un, protams, pašu autovadītāju atbildību, braucot piesardzīgi un no, jā, iespēju robežās varbūt pat izvairoties no braukšanas. Arī 8555 telefona numurs, uz kuru iespējams zvanīt arī valsts ceļu sociālo saziņas tīklos Twitter un Facebook ziņot par kādām īpaši sarežģītām vietām, iespējams, ko sastapsiet braucot pa Latvijas ceļu. Un Rīgas mērs Mārtiņš Staķis ir aicinājis gados vecākus cilvēkus šodien galvaspilsētā, ja ir iespējams labāk palikt mājās, nedoties ārā, ja jums plānot, teiksim, iepirkšanās varbūt atlikt uz kādu nākamo dienu, jo tiešām ļoti slidenas būs arī ietves un visticamāk arī tās vienkārši nevarēs paspēt nokaisīt ar preclīdes materiāliem. Pēc nevajag liek,